Re, viss ēters ir te! Lai panāktu karadarbības pārtraukšanu, NATO dalībvalstīm ir jāpalielina militārais atbalsts Ukrainai. To šodien pēc tikšanās ar ministru prezidentu Krišjāni Kariņu uzsvēra valsts prezidents Egils Levits. Latvija, kā samērā neliela NATO dalībvalsts, tāpat arī Igaunija un Lietuva, ir devusi ļoti nozīmīgu militāru palīdzību Ukrainai. Un, protams, citas valstis, lielākās valstis ir devušas vairāk, bet mēs visi NATO ietvaros uzsveram to, ka šī militārā palīdzība ir jāpalielina. Un tā ir panākumu ķīla, lai nonāktu pie karadarbības pārtraukšanas.